šķiet, ka mūsu tehniskās problēmas tomēr nav līdz galam atrisinātas, tāpēc tie, kas skatās, diemžēl tiešraidē mēs mūsu apbalvošanas ceremoniju nevarēsim novadīt, bet Zoomā mēs turpināsim un ierakstu mēs noteikti uzreiz pēc apbalvošanas ceremonijas tiks izvietots domas mājaslapā un visi tie, kas gribēja redzēt, to varēs redzēt. Nu, jau pēc minūtu pēc mūsu visu pasākumu beigām. Tā, un tagad dodu vārdu Līvijai. Jā, tad es arī turpināšu savu uzrunu. Cienījamie klātsošie, es domāju, ka šīs pauzes laikā jums bija iespēja vēlreiz atcerēties visus tos skaistākos mirkļus, kas ir saistīti ar Ziemassvētku noformējuma veidošanu. Jūs varējāt pavērot šo skaisto domes jaungada egli, Un es šodien jums visiem gribu pateikties par jūsu lielo darbu, par jūsu ieguldījumu. Tiem, kas piedalījās mūsu Ziemassvētku noformēšanas konkursā, gribu pateikt lielu paldies par jūsu izdomu, par jūsu gatavību savos Ziemassvētku priekos un savās Ziemassvētku idejās dalīties ar visiem pilsētniekiem. Jo tā jau ir, ka mēs visi mājās izpušķojam savu priecājamies paši, priecājas mūsu ģimenes locekļi, bet tie, kas ir izrotājuši skatlogus, tie, kas ir izrotājuši balkonus vai savu iestāžu uzņēmumu vai mācību iestāžu, arī teritoriju un apkārtni, tie ir parūpējušies ne tikai paši par saviem darbiniekiem, par saviem audzēkņiem, bet arī par visas pilsētas iedzīvotājiem. Un mums tiešām šodien ir ļoti liels prieks piedalīties šajā mūsu arī apsveikuma ceremonijā, lai jums pateiktu lielu paldies, lai jums arī pasniegtu dāvanas, lai nosauktu visas nominācijas. Un arī šodien mums šajā pasākumā piedalās arī tie cilvēki, kuri ir parūpējušies par to, lai Ziemassvētku noskaņojums būtu mūsu pilsētā Daugavpilī. Paldies par iecerēm, paldies par idejām, paldies par šo ideju īstenošanu. Un tiešām mūsu pilsētnieki arī ir novērtējuši, ka pilsēta šogad bija ļoti, ļoti skaista, tika īstenotas jaunas idejas. Un bez šaubām mēs saprotam, ka šogad mums, pagājušā gadā mums bija jāstrādā pilnīgi jaunos apstākļos, kad bija pirmām kārtām jādomā par cilvēku veselību, par cilvēku drošību, un kad bija jāatrot jaunus risinājumus, bet šos risinājumus atrada gan mūsu mākslinieki, gan noformētāji, gan kultūras darbinieki, gan arī visi tie dienesti, kas nodrošināja mūsu Ziemassvētku rotājumu un kas nodrošināja Ziemassvētku pasaku mūsu pilsētā. Un tāpēc mēs arī vēlam jums pirmkārt arī stipru veselību, daudz, daudz ideju, un mēs tiešām pateicamies pilsētas vārdā par jūsu lielo ieguldījumu. Un es domāju, Inese, ka mēs tagad ceremoniju varētu arī uzsākt. Nu jā. Tātad 16. Decembrī pagājušajā gadā Daugavpils pilsētas doma izsludināja Ziemassvētku noformējumu konkursu un aicināja pilsētas iestādes uzņēmumus iedzīvotājus izrotāt savas teritorijas, savas mājas, iesniegt savus priekšlikumus, savas idejas domei un pēc kāda laika domas vērtēšanas komisija vērtēja tās. Un šodien mums ir būs tas priecīgais brīdis, lai mēs uzzinātu, kā tad tas viss ir veicies. Jāsaka, ka šoreiz mēs saņēmām vairāk par 30 pieteikumiem. Visaktīvākie, kā parasti, bija izglītības iestādes. Tāpēc vērtēšanas komisija, sākot skatīties visus pieteikumus, pieņēma lēmumu, ka atsevišķi vērtēt pirmskolas izglītības iestādes un atsevišķi vērtēt izglītības iestādes. Pirms visu rezultātu paziņošanas, protams, jāiepazīstina ar tiem, kas mums bija vērtēšanas komisijā. Vērtēšanas komisiju vadīja domes izpilddirektore Sabīne Šņepste. Komisijas priekšsēdētāja vietniece bija pilsētas galvenā mākslinieca Sandra Paplauska.
es diemžēl ekrānā pašlaik neredzu, vai kā viņi atsaucās. Un vērtēšanas komisija arī strādāja Krišs Melders, Daugavpils pilsētas ainavu arhitekts, strādāja Ilze Beldere, Daugavpils universitātes mākslas katedras lektore, Oksana Vronska, Daugavpils reģiona mākslinieku asociācijas biedre, mākslinieca grafiķe, Daugavpils dizaina un mākslas skolas direktore Ingūna Kokina un Inese Savieļeva, Daugavpils sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļas vadītāja. Pirms vērtēšanas saku, pirms rezultātu pazināšanas došu vārdu vērtēšanas komisijas priekšsēdētāja Sabīnei Šņepstei. Gaidām ar lielu nepacietību, jo visi laikam gaida, kādi gan būs vērtēšanas komisijas rezultāti, jo mēs dzirdējām, cik nopietnas bija komisijas sastāvs un cik nopietni tika izvērtēti visi arī rotājuma priekšlikumi, kas bija mūsu pilsētā. Jā, labdien! Labdien! Paldies! Vai dzirdams ir viss kārtībā, ja? Jā, paldies visiem pirmām kārtām dalībniekiem, tiem aktīvākajām izglītības iestādēm un arī tātad tiem visiem pārējiem uzņēmumiem un privātpersonām, kas tomēr uzrīkstējās parādīt savu skaistumu, savu izdomu un iesniedza pieteikumus šim te konkursam. Nu, vērtēšana mums, ja mēs runājam par komisijas darbu, bija diezgan spraiga, neskatoties uz to, kad mēs vairāk kā 2 stundas pētījām, diskutējām, analizējām jūsu sagatavotos noformējumus. Tomēr mēs nonācām, manuprāt, pie kopīga viedokļa un patiešām, teiksim, izvēlēt ir tie paši labākie. Nu, gribu pateikt paldies uzreiz pilsētplānošanas un būvniecības departamentam par to, kad viņi sagatavoja mums šo uzskatāmo materiālu. Un turpinājumā es tad varbūt vēlētu jums, protams, ņemt dalību arī nākamajos konkursos, rast jaunas idejas. Un, ja mēs skatāmies, iepriekš varbūt ir... Paņemsim gadus 10 atpakaļ, 15, šis te Ziemassvētku rotājums, noformējums varbūt pilsētā nebija tik aktuāli, taču ejot laikam, gan šie te materiāli ir pieejami, gan, teiksim, mums ieslēdzoties jaunajām tehnoloģijām, internetam, dažādām aplikācijām, mums ir iespējams iepazīt daudz un dažādas idejas sava mājokļa, savas iestādes noformējumu Ziemassvētku. Ja? Un, manuprāt, tieši šī te materiālu pieejamība, izdoma un tas, kad mēs paši kā sabiedrība sevi mēģinam izglītot un radīt sev vidi apkārt tādu, lai rastos šī te svētku noskaņa, jo šo te svētku noskaņu neviens nevar radīt, izņemot mēs paši. Nu, tad aicinu arī tālāk jums meklēt jaunas idejas un sekot līdzi savām iestādēm, saviem īpašumiem, lai tie vienmēr būtu sakopti un priecētu ne tikai jūs pašas, bet arī mūsu pilsētas iedzīvotājs. Nu, neaizņemšu laiku, zinu, kad intriga ir liela. Paldies! Tā, paldies Sabīnei, un vēl no vērtēšanas komisijas savu vārdu bija gatava teikt arī Ingūna Kokina. Jā, Ingūna. Labdien, cienījamie kolēģi. Es gribētu par kolēģiem nosaukt visus, jo mēs visi strādājam vienā jomā, kas ir saistīta ar vizuālajām lietām. Un šogad tiešām bija īpašs gads, kad mēs nevarējām tikties skolās ar saviem skolniekiem, mēs nevarējām tikties ar kolēģiem, viss tā kā notika attālināti. Un tieši tāpēc mēs ļoti novērtējam to, ka pilsētas publiskā attēlpa kļuva tā vieta, kas mums visiem sniedza svētu prieku, kas mūs iepriecināja un pārsteidza. Un man liekas, ka šogad tiešām pilsēta bija īpaši krāšņa. Ļoti skaisti un pārsteidzoši tikai bija noformēts Andreja Pumpera skvērs, tāpat tās ļoti interesanti risinājumi bija atraduši mākslinieki, kā var izveidot pasaku namiņus, kuros nevar ieiet iekšā, bet kuros dzīvo pasakas un kuras mēs varam redzēt pa logu.
Tāpat tās, laikam visiem mums bija pārsteigums un brīnišķīga dāvana Dubrovina dārzs ar šīm te milzīgajām lāstekām, kas parādījās. Un mēs sapratām, ka mums ir brīnišķīga, skaista vieta pilsētā, kura ir tikpat skaista kā vasarā, tikpat skaista arī ziemā. Un skolas, man liekas, bija īpaši pacentušās, jo skolām šis svētku noformējums, ko mēs veidojām, gan mēs savā skolā, gan jūs katrs savā izglītības iestādē, bija veids, kā uzrunāt un pasveicināt un sveikt svētkos mūsu audzēkņus, skolēnus, vecākus, jo mums nebija ne svētku eglītes, mums nebija citu pasākumu. Līdz ar to šī iespēja atnākt pie skolas un ieraudzīt sveicienu un svētku noskaņu bija, man liekas, ļoti, ļoti, ļoti īpaša un ļoti laba iespēja, un tieši tāpēc laikam arī skolas un dāziņi to visvairāk izmantoja. Tāpēc man personīgi bija ļoti liels prieks pilnīgi par visiem, un īpaši paldies arī varbūt privātmāju īpašniekiem, jo tas, ko jūs noformējot savus logus, savu teritoriju, savu fasādi, sagādājāt prieku jebkuram, kurš gāja garām, un līdz ar to tas ieguldījums tiešām bija ļoti liels un nozīmīgs. Un gribu aicināt arī nākamajos gados piedalīties, varbūt tos, kas šogad nepieteicās, tos, kas varbūt bija noformējuši savas iestādes, kas bija izveidojuši savu varbūt skatlogu vai savas mājas logu, savas loģijas, jo arī tas viss ir daļa no pilsētas kopējā svētku tēla. Tā kā paldies liels visiem! Paldies, Ingūna! Nu, ko? Vērtēšana arī tieši tāpat kā šoreiz balvu pasniegšana mums notika vairāk Zoom režīmā. Mēs, pateicoties Sandrai un Krišam, varējām iepazīties ar visiem konkursam iesniegtajiem darbiem. Un tā kā Sandra un Kriš bija tie, kas apsekoja visas vietas pie visiem jums, kas bija pieteikušies konkursā, bija, tad konkursa rezultātu paziņošanai un nelielai prezentācijai vārds viņiem. Lūdzu, Sandra, Kriš, jūsu. Labdien visiem! Man ļoti liels prieks, ka šis konkurss kļūst arvien populārāks, un jūs esat ļoti labi pastrādājuši visi. Mēs ļoti novērtējam jūsu ieguldīto milzīgo darbu un izdomu. Vai redzams mūsu prezentācija? Redzama? Jā? Tātad skatāmies prezentāciju. Tā kā jau minēja, ka pirmā grupa tika sadalīta divās daļās – Daugavpils pilsētas pirmskolas iestādes un Daugavpils pilsētas izglītības iestādes. Un sāksim mēs ar Daugavpils pilsētas pirmskolas iestādēm. Veicināšanas balva. Noformējums ļoti sader ar ēkas arhitektūru un apkārtējo vidi. Augsti novērtējam gan apgaismojumu un objekta kvalitāti. Daugavpils pilsētas 13. pirmskolas izglītības iestāde iegūt veicināšanas balvu 30 eiro vērtībā. Apsveicam. Otra veicināšanas balva. Šīs iestādes noformējumā pārsteidza ļoti estētiskie un oriģināli noformētie logi, atbilstoši konkursa moto pasakainie Ziemassvētki. Daudz veiksmīgu objektu ar otrreiz lietojamiem materiāliem. Daugavpils pilsētas 10. pirmskolas izglītības iestāde iegūst veicināšanas balvu 30 eiro vērtībā. Apsveicam. Trešā vieta. Ļoti patika ideja noformējumam veidot savā teritoriju kā ceļojums pasakām. Daugavpils pilsētas 24. pirmskolas izglītības iestāde iegūst trešo vietu 50 eiro vērtībā. Apsveicam. Otrā vieta.
Šai iestādē izdevās radīt pasakainu atmosfēru. Var redzēt, ka ieguldies ļoti liels darbs, veiksmīgi izmantotie otrreiz lietojamie materiāli. Daugavpils pilsētas 26. pirmskolas izglītības iestāde ieguvis otro vietu, balvā iegūstot 100 eiro. Apsveicam! Kategorijā Daugavpils pilsētas pirmskolas iestādes pirmo vietu iegūst. Oriģināli un kvalitatīvi izmantoti materiāli, kuri atšķīrās no visiem konkursā iesniegtajiem pretendentiem. Kompozicionāli ar ēku ļoti veiksmīgs darbs. Daugavpils Ruģeļu pirmskolas izglītības iestāde iegūst pirmo vietu, balvā 150 eiro. Apsveicam! Otrā kategorija – Daugavpils pilsētas izglītības iestādes. Veicināšanas balva. Veiksmīgi izgājis no situācijas, optimāli izmantojuši resursus un ēkas īpašības. Augsti novērtējam smalki izstrādāto kompozīciju. Daugavpils 13. vidusskola iegūst veicināšanas balvu 30 eiro apmērā. Apsveicam. Trešā vieta. Iegūts maksimāls un ļoti gaumīgs efekts no minimāli ieguldītiem materiāliem. Daugavpils Universitātes aģentūra, Daugavpils Universitātes Daugavpils medicīnas koledža iegūst trešo vietu ar 50 eiro balvu. Apsveicam. Otrā vieta. Veiksmīgi stilistiski ieturēta kompozīcija, krāšņi un oriģināli izmantots otrais izmantojamais materiāls. Daugavpils 3. vidusskola iegūst otro vietu, balvā 100 eiro. Apsveicam. Kategorijā Daugavpils pilsētas izglītības iestādes pirmo vietu iegūst. Ļoti māksliniecisks un elegants noformējums. Pārdomāti pielietojuši materiālu un apgaismojumu. Spēcīga kompozīcija, kas iederās pilsētas vidē. Pirmo vietu iegūst Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skola. Balvā 150 eiro. Apsveicam. Trešā kategorija – Daugavpils pilsētas pakalpojumu, tirzniecības un finanšu pakalpojumu uzņēmumu. Trešā vieta. Ļoti elegants un pasakains skatlogu noformējums. Latgales centrālā biblioteka iegūst trešo vietu, balvā 50 eiro. Apsveicam. Otrā vieta. Šis pagalms radīja vispasakaināko atmosfēru pilsētā. Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejs iegūst otro vietu, balvā 100 eiro. Apsveicam. Kategorijā Daugavpils pilsētas pakalpojumu, tirzniecības un finanšu pakalpojumu uzņēmumu pirmo vietu iegūst. Tiešām izcila pārdomāta kompozīcija un izpildījums. Profesionāla pieeja vitīnas un dekorēšanā. Gaumīga krāsu gāmu. Izvēle un pretendents ir radījis neaizmirstamus pasaku tēlus. Invalīdu ar kustību traucējumiem biedrība Ilgas iegūst pirmo vietu, balvā saņemot 150 eiro. Apsveicam. Ceturtajā kategorijā Daugavpils pilsētas privāta persona dzīvojamās ēkas. Trešā vieta. Ļoti krāšņs un svinīgs noformējums. Česlavs Šostakovskis iegūst trešo vietu, dāvanā 50 eiro. Apsveicam. Otrā vieta. Smalka kompozīcijas sajūta, ļoti smalki un estētiski izpildīts noformējums. Jekaterina Mihailova iegūst otro vietu, balvā 100 eiro. Apsveicam. Kategorijā Daugavpils privāta persona dzīvojamās ēkas pirmo vietu iegūst.
kvalitatīvi izstrādātas un pārdomātas detaļas. No visiem iesniegtajiem darbiem izceļas ar spēcīgāko noformējumu kompozīciju. Jūlija Zeļenkova iegūst pirmo vietu, balvā 150 eurā. Apsveicam! Paldies visiem, ka piedalījāties, un es ceru, ka piedalīsieties arī nākošajā gadā. Paldies jums visiem! Paldies arī visiem pārējiem konkursa dalībniekiem. Tie ir Daugavpils 4. Pirmskolas izglītības iestāde, Daugavpils 32. Pirmskolas izglītības iestāde, 21. Pirmskolas izglītības iestāde, 17. Pirmskolas izglītības iestāde, 9. Pirmskolas izglītības iestāde, Daugavpils 9. Vidusskola, 17. Vidusskola, Centra vidusskola, Bērnu jaunības centrs Jaunība, Daugavpils pašvaldības iestādē Tūrisma attīstības un informācijas aģentūra, Daugavpils pašvaldības iestāde Krievu kultūras centrs. Paldies arī visiem privāti māju īpašniekiem, kas bija iesnieguši. Tie ir Anastasija Terešķuka, Jurijs Iļjins, Lilija Germane un Oskars Kokins. Bez naudas balvām, ko saņem mūsu visi laureāti, pašvaldība ir sagādājusi arī īpašas pateicības rakstus un arī jūs būsiet vieni no pirmajiem, kas saņems jauno Daugavpils suvenīru, tradicionālo Daugavpils rausi. Kā jums tiks nogādāti šie visi jūsu apbalvojumi, pēc tam mēs ar katru jums sazināsimies un katram jums tik ar katru vienosimies, kā jūs varēsiet saņemt. Naudas balvas tiks pārskaitītas uz jūsu laureātu norādītajiem norēķinu rēķiniem. Jā, vēlreiz paldies un apsveicam visus uzvarētājus un arī visus dalībniekus. Paldies jums! Nu tā. Paldies! Rimsvētku konkursu mēs noformējam konkursu it kā esam uzzinājuši, kādi ir rezultāti, bet varam pāriet uz pie otrās daļas par Daugavpils pilsētas noformējumu Ziemassvētkiem un jaunajam gadam. Jā, cienījamie mūsu dalībnieki un cienījamie klātesošie. Mēs arī jau runājam par to, ka katrs ir pielicis savu darbu un prasmi un talantu, lai Ziemassvētki Daugavpilī būtu pasakaini, skaisti un lai mūsu pilsētnieki un lai pilsētas viesi varētu priecāties par pilsētas noformējumu un par jūsu arī iestāžu un par jūsu privātmāju noformējumu. Un jāsaka arī, ka šis jūsu darbs tika novērtēts ne tikai no mūsu Daugavpils pilsētas domes puses, bet arī iedzīvotāji mums zvanīja un lūdza, lai mēs pagarinām to laiku, kad cilvēki var priecāties par skaistajiem parkiem, par skaistajiem centrālo ielu, par skaistajiem noformējumiem arī mikrorajonos. Un mēs jau sākumā gribējām, lai Ziemassvētku svētki un visi noformējumi elementi tiktu jau 15. Datumā, varbūt arī noņemti un lai atkal pilsēta turpinātu savu darbu ierastā režīmā. Bet pienāca jaunais 2021. Gads un sasniga balts sniegs, iestājās sals, Un iedzīvotāji palūdza, lai mēs šo Ziemassvētku un jaungada pasaku paildzinātu. Un tāpēc joprojām šis noformējums arī ir redzams. Cilvēki par to priecājas, klausās skaistu mūziku, priecājas par to, ka bija iespēja arī salatētiem nosūtīt vēstules un kādiem arī varbūt pašiem laimīgākajiem un veiksmīgākajiem bija iespēja arī mikrorajonos satikt salatēti, kas brauca skaistā limuzīnā. Un šo dažādu Ziemassvētku tādu skaistu mirkļu bija ļoti daudz. Un šos mirkļus veidoja ne jau kādi, kas atbrauca no citām pilsētām vai no citām planētām vai no Ziemassvētku vecīša rezidences, bet to izdarīja
mūsu paši Daugavpils talantīgie un prasmīgie un atbildīgie cilvēki. Es uzreiz gribu pateikties mūsu darba grupai, kura daudzu mēnešu garumā arī veidoja Ziemassvētku noformēšanas koncepciju, un lielāko daļu no mūsu iecerēm mums arī izdevās ar jums īstenot. Un tiešām paldies par idejām, paldies par šo ideju īstenošanu un par skaistiem svētkiem, kurus mēs visi kopā arī veidojām un nodrošinājām mūsu pilsētniekiem. Jo šodien paldies es gribu pateikt gan tiem, kas bija ideju autori, gan tiem, kas šīs idejas īstenoja, gan tiem arī, kas par šīm idejām arī pastāstīja mūsu pilsētniekiem un arī varbūt tiem, kas pašlaik nevarēja atbraukt uz mūsu Daugavpili, uz Ziemassvētkiem, uz jauno gadu, bet viņi skatījās arī mūsu mājaslapā, skatījās arī Facebookā un arī jūs pārsūtījāt ļoti skaistas atklātnes uz mūsu un attēlus ar mūsu pilsētas Ziemassvētku skatiem un arī tiešām arī kultūras darbinieki mēģināja atrast un arī atrada risinājumus, lai mēs droši varētu priecāties par jaungadu un par Ziemassvētkiem. Paldies jums visiem, bet bez šābām jūs redzat, kā man uz galda atrodas arī pateicības raksti. Lūk, tā izskatās pateicības raksti, kurus saņems visi tie, kuri to ir šogad īpaši pelnījuši, jo principā paldies ar nopelnījuši visi. Un kā pirmo pateicības rakstu es vēlos arī pašlaik nolasīt un vēlāk arī mēs varēsim nodot Daugavpils pilsētas domes pilsētplānošanas un būvniecības departamentam vadītāja Santa Pupiņa par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes. Es ceru, ka pašlaik pilsētplānošanas un būvniecības departamentā skan skaļi aplausi. Paldies un apsveicam! Un skaidrs, ka tieši šajā departamentā bija, teiksim, tas visu ideju un ieceru centrs, kur radās šīs skaistās domas, fantāzijas par mūsu pilsētas Ziemassvētku noformējumu. Jā, bet kādam bija idejas, kāds to aprakstīja, jā, un vēlāk kādam tas bija arī jāīsteno dzīvē. Un mūsu pateicības raksts arī ir Daugavpils pilsētas pašvaldības iestādei komunālās saimniecības pārvalde, vadītājs Aivars Pudāns par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes. Paldies jums, un es ceru, ka arī ir skaļa aplausi, pašlaik skan arī mūsu komunālās saimniecības pārvaldē. Paldies jums par lielisko darbu. Tāpat arī ļoti lielu darbu ieguldīja mūsu ideju un ieceru īstenošanā SIA labiekārtošana D. Valdes locekli Jūlija Mamaja. Un pateicības raksts ir par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes. Paldies jums un skaļi aplausi jums šeit mūsu zālē un arī jūsu uzņēmumā. Paldies! Tāpat arī mēs vēlamies pateikt ļoti lielu paldies Daugavpils pilsētas domes kultūras pārvaldei. Vadītāja Eleonora Klišinska. Par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes, un par prasmi šajos ierobežojusies apstākļos, tomēr radīt svētku gaisotni. Un tiešām mums bija prieks, ka bija tik daudz pilsētnieku, tik daudz viesu mūsu pilsētas ielās, mūsu pilsētas parkos, un to jūs veidojāt kopā ar noformētājiem, ar māksliniekiem, un mums visiem tas izdevās. Paldies jums, un skaļi aplausi arī kultūras pārvaldē. Tāpat arī mēs vēlamies pilsētas domes vārdā pateikties Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļai. Nodaļas vadītājs pienākuma izpildītāja Inese Savieļeva par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes. Un tieši pateicoties šai nodaļai,
mēs informējām mūsu pilsētniekus un viesus gan par sagatavošanos darbiem, gan par noformējuma gaitu, gan arī vēlāk jūs redzējāt fantastiskas fotogrāfijas, fantastiskus video, gan no zemes, gan no gaisa. Jā, un tiešām liels, liels paldies arī mūsu sabiedriskā attiecība un mārketinga nodaļai. Un noteikti jūs arī novērtējāt, ka uz mūsu informatīviem stendiem Rīgas ielā arī bija informācija un apsveikumi arī no mūsu pilsētas ievērojamiem cilvēkiem, un arī tas bija veidots pateicoties mūsu marketinga nodaļas speciālistiem. Paldies jums un skaļi aplausi! Paldies! Jā, jā, bet svētkus veido organizācijas, departamenti, nodaļas, bet vienmēr ir cilvēki, darbinieki, kuriem ir jāpateicas īpaši, ja, kuru ieguldījums ir ļoti, ļoti svarīgs, lai šie svētki būtu spoži, skaisti, interesanti mūsu pilsētā. Un šie mūsu pagājušā gada nogales Ziemassvētki un jaunais gads tiešām bija spošs, skaists, skanīgs un ļoti, ļoti spilgts, un par to mēs vēlamies pateikties arī Daugavpils pilsētas domes pilsētplānošanas un būvniecības departamenta pilsētvides nodaļas pilsētas galvenās mākslinieces vietniecei Līgai Čiblei par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes. Līga, es domāju, ka ļoti daudzi mūsu pilsētnieki redzēja tevi darba apģērbā, zābakos, ka tu tiešām katru centimetru, katru milimetru mēģināji iezīmēt, un lai tiešām, lai speciālisti varētu mūsu pilsēt izdaļot, un lai katra lampiņa, lai katras noformējuma elements atrastos savā vietā. Liels, liels tev paldies! Aplausi! Tāpat arī mēs vēlamies pateikties, un ir sagatavots pateicības raksts Daugavpils pilsētas domes pilsētplānošanas un būvniecības departamenta pilsētvides nodaļas ainavu arhitektes pienākumu izpildītājam Krišam Smildzaram par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes. Paldies, Kriš, par radošu pieju, par darbu darba grupā un vēlāk arī par visu mūsu ideju īstenošanu. Jā, mēs īstenojām laikam 95% varbūt procentus mūsu ideju no tā, ko mēs bijām arī ieplānojuši, bet nu, būs nākamie gadi, un uzreiz gribu arī pateikt mūsu darba grupai par to, ka tūlīt nāks februāris, un mēs jau uzsāksim nākošo Ziemassvētku plānošanu. Paldies vēlreiz, Kriš! Un aplausi Krišam! Tāpat mēs arī vēlamies pateikt ļoti lielu paldies Daugavpils pašvaldības iestādes vienības nams producentam Jānim Butkevičam par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes. Paldies, Jāni, paldies par ideju īstenošanu, paldies par to, ka visi tie pasākumi vai tās idejas, kuras tika arī pilsētā noorganizētas, ka visas tika tiešām veidotas tā, lai mēs pasargātu mūsu pilsētniekus, lai viņi varētu justies droši, un par to, ka tiešām ar kultūras pārvaldes palīdzību mūsu svētki pilsētā tiešām bija ļoti, ļoti fantastiski, skanīgi un skaisti. Un pateicības raksts ir komunālās saimniecības pārvaldes vides speciālistei Tatjanai Livčānei par svētku noskaņas radīšanu pilsētā, veidojot Ziemassvētku noformējumu un aktivitātes. Paldies, Tatjana, par specifikācijām, par dokumentiem, par rūpēm, par ikdienas naudas skaitīšanu, bet rezultāts izdevās mums ļoti, ļoti labs. Paldies! Un, jā, un aplausi, es ceru, ka arī tagad skan komunālā pārvaldē, un tieši tāpat, kā arī iepriekšējiem nominantiem, arī mūsu pilsētas rausis, arī es ceru, ka priecēs un sildīs arī mūsu šos nominantus, vēlreiz paldies, un lai svētku sajūta saglabājas visa gada garumā.
Nu, ko? Visi paldies šoreiz ir pateikti. Cerams, ka tas tie būs iedvesme jaunām idejām, jaunām radošai darbošanās. Un, laikam, jāsaka, nevis tikšanos Ziemassvētkos, bet mums vēl ir daudz, daudz svētku šī gada garumā. Un rotāsim savu pilsētu, rotāsim savu māju, lai svētku noskaņa mūsu pilsētā, mūsu mājās nepazūd arī ikdienā. Jā, Inese, un es tā kā es nezinu, kad tehniski mūs ar tevi redzēju un dzirdēju, jo man bija ļoti labs novēlējums sagatavots visiem mūsu dalībniekiem. Un šis novēlējums bija sekojošs. Mīļie un jaukie mūsu skaistā pasākuma dalībnieki. Es gribētu jums novēlēt sekojošo. Lai ir ko darīt un lai ir, kas to novērtē. Un mums ir ļoti daudz darba priekšā, gan mūsu domes uzņēmumu un iestāžu darbiniekiem, gan arī katram no nominantiem. Un kā jūs redzat, nu, ka Daugavpils pilsētas doma ir tā, kas redz, saskata un arī novērtē, un kas prot un grib pateikt paldies. Jo šo pasākumu mēs arī veidojam tāpēc, ka mums ļoti gribējās pateikt paldies jums par jūsu talantu, par jūsu iedvesmu un par to, ka jūs esat gatavi dalīties skaistumā arī ar visiem mūsu pilsētniekiem un ar pilsētas viesiem. Liels, liels paldies jums! Un